Čau, Don. Čau. Labvakar, labvakar. Labi dzirdat mani? Mēs tev dzirdam fantastiski. Kur ir tavs Ziemassvētku eglīte, Don? Mežā, mežā. Tu neesi no tiem, mežā, neesi no tiem, kurš izgrez no dzīvokli tad, kad pienāk Ziemassvētki. Nu, man vēl ir laiks, vēl ir tikai 20, kas mums ir 21? 22. Es abrīnoju mieru tevī, lai katram tāds, Klau, divas lietas, vēl pagaidām tu neesi šogad viesojies stikla studijā, un man liekas, ka man kaut kā saka priekšā priekšnojauta, ka gan jau visai drīz, tas šī situācija rīdien. Būs savādāk. Jā. Rītdien. Jā. Vēl rītdien ir priekšā, tieši tā. Bet, vēl rītdien ir priekšā. Bet divas lietas es tev gribēju vaicāt uzreiz. Pirmkārt, pastāsti, kā gāja ar himnu. Tu esi viens no tiem cilvēkiem, šobrīd tieši fonā skan instrumentālā versija. Dziesmā es zinu, tu esi, un tu esi viena no balsīm, kas dziedāja šajā himnā. Kādas tev ir atmiņas par to ierakstu? Diezgan raiti gāja, diezgan ātri, un tāda viegla sajūta bija diezgan draudzīgs, tas mūsu kolektīvs, jo tur bija, pateicoties tiem ierobežojumiem, mēs dalījāmies tā kā grupās, lai mēs visi nebūtu vienkopus tur un netraucētu otram strādāt. Bet bija draudzīgi, bija forši krāsot tos puķīšus un ātri iedziedājām un čiks un darbiņš izdarīt. Tālāk jau tad tur Jānis ar Reini palika un Gati to gabalu pabeigt līdz galam. Un kā tev patīk tas gala iznākums? Man šķiet, ka ir diezgan sirsnīgi. Ir tāda noskaņa acit tādu filmu Ziemassvētki ampadrātis. Kaut kur tādās Ziemassvētku noskaņās tur viss tas tā ir un tā. Mīlīgi. Klau, un Krivenčī pirms pāris dienām Singapūras Satīna pusstundā, tieši šajā pusstundā teica, ka jūs esat, mums nav bijis, piedod Don, mēs runājam te ar cilvēkiem, vācam ziedojumus, mums nav bijis laika paskatīties jūsu uzfilmēto Pāļu bazaru? Jā, YouTube show, bet es saprotu, ka jūs abi divi esat kaut ko ištukojuši labdarības sakarā. Varbūt tu var mums kaut nedaudz... Jā, es rītdien nākšu cilmos un man būs līdz maisiņš ar naudu. Un tur nu mēs saziedojām naudas čupiņu, un katru reizi, ka mēs pateicām kādu anglicismu vai rusicismu vai nolamājāmies, pamatā tad visu laiku bija jāmet 2 eiro. Krivenčī jau iztērēja vairāk kā 150 eiro, tā kā tur būs diezgan liela čupiņa nauda. Jā, un tad mēs izvēlējāmies labdarību, jo mēs bišķiņ aprunājāmies arī par to tēmu, par kur jūs šogad... runājot un jā, nu, tā kā es, man ir paciņa, kas ir jāatnes jums. Don, uzmini, cik cilvēki ir izvēlējušies tavu mūziku šogad labdarības maratonā dod 5? Vai, es nezinu. Nu? Nu, tu iedod man kaut kādus variantus. Tad es arī nezinu. Nu, man nav sistēma, man mūsu mūzikas... Gan jau, ka vairāk kā abi divi. Nē, mūsu mūzikas sistēma ir uzbūvēta tā, ka mēs pēc dziesmām redzam. Mēs, teiksim, varam apskatīt, cik katru konkrēto dziesmu kāds ir izvēlējies. Piemēram, tūdaļ pat mēs dzirdēsim dziesmu Tūrists, ar to mēs iesāksim pusstundu, kuras laikā skanēs tikai un vienīgi tavu mūziku. Un ja mēs ierakstam Tūrists mūsu mašīnā, tad mēs uzreiz ieraugām, ka veseli 9 cilvēki ir ziedojuši. Vismaz 5 eiro, lai dzirdētu šo dziesmu maratonā dod 5. Un tā tas ir ar daudzām dziesmām. Don, ja tevis nebūtu, tev būtu jāizdomā, un šī nav pirmā reize, kad es to saku. Rīt obligāti tiekamies šeit. Paldies, ka pieslēdzies mums uz mazu mirkli, un tagad tikai, iedomājies, par radio skanēs tikai un vienīgi tavas dziesmas. Super. Līdz rītam. Super. Līdz rītam, Artur. Čau. Čau.